Labs vakar, dārgie skatītāji, 5. šī čempionāta mačā Latvija-Čehija. Masaļskis atkal dodas starta vārtsarga pozīcijā un, diemžēl, traumu ir guvis Georgijs Pujets. Viņa vietā spēlēs Jākaps Rēdliks. Kā arī Meiju pēc neveiksmīgās debijas nomaina Roberts Līpsvērks. Vārtos tātad Masaļskis, pretiniekiem Aleksandrs Salāks, komandu kapteiņi Kovašs un Sants Ozoliņš iemetienā Kovāršu pret Girgensonu. Girgensonam, diemžēl, neizdodas. Kovāršs dodas bīstamā uzbrukumā. Un Latvijas izlases kapitulē. Jiržī Hadlers. Masaļskis atvēr pirmo, aizsaru nav. Un 18,5 sekundes nospēlēts. Rezultāts jau ir 0-1. Protams, Čehija ir spēcīgs pretinieks, taču šaubos, ka kāds bija paredzējis tik neveiksmīgu sākumu. Daugaviņš, neveiksmīgi. Jordāns, Jiržī Hadlers, Kovašs. Izskatās, ka Čehijas izlases var būt vēl cietāks rieks nekā bija Kanāda. Kaspars Daugaviņš. Kaspars Daugaviņš labi uzmet pa savāku vārtiem. Sprūkts iemetienā. Hertls, Jāgars, Tomašs Hertls, Čehu jaunais talants un vecais talants vienā maiņā. Sprūkts, Galviņš, Vasiļjavs, piespiest pie apmales, Jakubs Kindls, Jirži Novotnīs, viens garām vārtiem, Jaromirs Jāgars. Čehi ir viena no grandu komandām, ar kuru Latvijas izlase vienmēr spēlēs līdzīgi. Taču vienmēr arī kaut kas maz drusiņ pietrūkst. Cerams, ka varbūt beidzot izdosies pirmo reizi uzvarēt. Jirži Novotnīs, Čehi jau sūta savu trešo maiņu. Jāgars, es aizsardz glābi. Kā redzam, starta neveiksme pārciesta, taču Čehi laukumā dominē. Jaromirs Jāgars pamet garām vārtiem Ondžejs Ņemets. Piespēles prūktam. Latvijas izlase sūta trešo maiņu Klepišs Petružāleks. Bīstam atgarām vārtiem Petružāleks Romāns Červenka. Auris Dārziņš, Ondžejs Ņemets, Červenka. Aizmugure. Čehi jau sūta savu ceturto maiņu. Latvijas izlase beidzot tā pa īstam ienāk spēlē trešā maiņa. Džēriņš piespēlē Dārziņam. Dārziņš atspēlē Upītim. Upīts debitē šajā turnīrā. Debitē ar to, ka Zatovičs atņem viņam ripu. Zatovičs bijušais Edgars Masaļskis komandas biedrs vēl laikos, kad Edgars spēlē Čehijā. Jākaps Rēdliks vēl viens šī čempionāta debitants. Dārziņš! Labi mērķis, taču Salāks piespiež ripu. Ceturtā maiņa pret ceturto. Dārziņš. Rēdliks. Galviņš. Karsums. Salāks. Vēlreiz iemetienā ceturtā maiņa pret ceturto. Bēziņa maiņa ļoti labi izskatījās šajā īzijā nogrieznītī, taču tur domāju Zatovičs, Vondrka. Vondrka pret Zatoviču. Atvainojos piespēlē Zatovičam. Galviņš pret Zatoviču, Galviņš aptur Zatoviču, Bēziņš, Karsums. Varbūt Karsumam izdosies kaut kas siltīgs. Karsums izgains! Salāks! Salāka piespēle nonāk pie Jordāna Zatovičs, Vondrka. Masaļskis, vēlreiz Masaļskis un pārmetiens. Latvijas izlasē nebūs iespēja nomainīties. Čehi sūta savu trešo maiņu. Bērziņš. Projām Bērziņš. Vajadzētu iegūt ripu, lai var nomainīties. Romāns Červenka. Jakubs Petružāleks. Klepišs. Červenka. Karsums. Jura Štāls. Pietur ripu. Latvijas izlases sūtīs pirmo maiņu, taču diemžēl. Nolūk jau Kaspars Daugaviņš. Pagaidu līdz nāk partneri. Miks Indres šajā mačā neko sevišķi nav pamanām izdarījis un lielisks metiens, taču Salāks tver to savu cimdā. Latvijas sūta savu otro maiņu. Sagunums diezgan pamatīgs varētu būt. Īpaši aizsargiem. Aizsargi šajā mačā strādā ļoti daudz. Guns Galiņš. Kasparu spēku paimēņiem ien pret Svobodu. Tagad jau Jiržī Hudlers. Šefts. Hudlers. Sprūkts. Un Latvijas izlases spēlēs vairākumā. 2 minūtes par bīstam spēle ar augstu pacelt. Nu, Jānam Kovāšam. Nu,
Ja tur nebūtu 2 minūšu, tad redz sāks līdēties ar tiesnesi. Stīmu Českai republikai dostāvā pres číslo. Diemžēl gan ripa ir pie Čehiem, kad viņi ir mazākumā. Kulda. Ozoliņš, Ozoliņš zaudē ripa uz saviem vārtiem, tagad tā ir pie mums aizskata. Es aizskata atspēlē Kuldam. Daugaviņš. Daugaviņš pietur un piespēlē Girgensonam. Girgensons iet zonā, to viņam atņem Tomašs Hertls. Iržī novatnījis no muguras to atņem Ozoliņš. Daugaviņš zaudē ripu. Tā ir pie Hertla. Masais glābs. Neprecīzi piespēle. Kaut kas nav ar Latvijas izlases šobrīd. Vairākums nestrādā. Sants Ozoliņš gan rizoja uzbrucēja pozīcijā. Tālāk jau Kasparam Daugaviņam. Kaspars Daugaviņš neuzmet. Trūkst metiem. Pēdējā minūta pirmajā periodā. Čehi uzbrūk joprojām spēlējot skaitliskajā mazākumā. Latvieši nevar pat nomainīties. Tas jau ir diezgan katastrofāli. Periods noslēdz 9 sekundes Latvijas izlasē vēl būs vairākumā. Kā Čehi gulvārds 18. Ar pusi sekundē, tā arī rezultāts nav mainījies 1-0. Būsim godīgi. Čehi ir bijuši krietni tuvāk otrajiem nekā Latvija pirmajiem. Girgensons neizcīna arī šo iemetienu. Tomašs Hertls, bīstams metiens. Puisi sēlējās otros vārdus. Atvainojas pirmie vārdi bija Jiži Hatleram. Un tagad Mārtiņš Karsums. Neizdodas dasīs. Salāks iztur. Kā redzam, Daugaviņam ļoti neveiksmīgs čempionāts. Pagadām 0 punktu, mīnus 5 lietrības koeficients. Vienīgais labais 4 spēka paņēmieni. Klepiš izcīna iespēli ņemecam un vēl viens iemetiens. Mums aizskas statistika šajā čempionātā iemetienā Andris Džeriņš. Džeriņš piespēlē sotniekam. Sotnieks met Burzmā. Dārziņš cīnās, īsti neizdodās. Sotnieks izlaiž ripu. Tagad tā ir atpakaļ zonā. Ar to ir Džeriņš. Džeriņš! Garām vārtiem. Juris Upītis. Jākaps Rēdliks. Sotnieks lieliski nospēlē. Taču tos Čehi Jākums Klepiš. Rezultāts kļūst. Atras Džeriņš, jau būtu kaut kas no individuālās meistarības ir jāparāda. Džeriņa metiens atkal garām vārtiem. Sotnieks. Šķiļ. Upītis. Salāms. Šajā mačā, diemžēl, viss lido virsū vārtsargam. Bērziņš iemetienē. Jans Kovārš. Mārtiņš Karsums neizdodās. Latvijas izlasē kaut kas pietrūks pēdējos pāris mačos. Jau ar Vāciju bija ļoti smagi. Iespējams, fiziskais netur. Štāls piespēlē Karsumam. Tie, kuriem ir labs fiziskais, tie arī turpin cīnīties, taču ripu vairs neiet vārtos tā, kā to gribētos. Tiešām pulveris jau būtu izšauts. Jo ar katru maču Latvija izskatās sliktāk. Būsim godīgi. Vāciešus izdevās uzvarēt, taču spēle nebija laba. Un Mārtiņš Karsums. Arī šoreiz Polāks aptur ripu būs pārmetiens. Jā, par laimi ir pārmetiens. Tomašs Hertls, jaunais čeku talants. Šajā mačā gan viņš neko sevišķi nav parādījis. Un te nav vēlreiz Bērziņš. Bērziņš īstīniem tiem ripu sotniekam. Sotnieks uzmet tiemžāl. Tieši virsū ar ripu jau tagad Ružička. Ružička dod čekiem pret uzbrukumā Vondrka. Metiens garām vārtiem. Spruks jau steidz te pakaļ kolāšs. Ružička, Vondrka. Galviņam neizdod spēlētot spēku paņēmienu. Vondrka. Un tagad Krišjāns Hedliks kā mūsu uzbrucējs. Arī šoreiz neizdodas gūt vārds. Vesiļaus notarību zonā, taču spēku paņēmiens pret viņu. Un tagad jau čekiem būs iespējas bīstam pretzbrukumu. Garām ripa vārtiem slīd. Polāks, Novotnīs. Masaļskis. Vesiļaus. Miķels Redliks varētu uzmest. Neizdodās iegūt. Labi, Krišiņš. Un aizmugura. Diemžēl aizmugura. Latvijas sūt savu pirmo maiņu Zemes Girgensons iemetienā. Neizdodas izcīnīt kārtējo jau iemetienu. Šefts. Ko
Kulta. Kulta steidz atpakaļ, Ozoliņš neizsaglabā ripu. Spēku paņemiet dzīvžīgi Adlers. Indrešs. Piespēlē Girgensonam. Rezultāts ir 2-0. Latvijas izlasē sen nav bijis neviens labs bīstams uzmetums. Jā, ir bijuši uzmetumi, bet nav bīstamības. Nav tā paša svarīgākā. Nav neviena tāda uzbrukuma, kur teikt, nu te bija jāiekrīt. Pret kanādiešiem mums tad vismaz bija neveiksmīgs epizodes, kur ripaldoja garām vārtiem, bet šeit pat nekā tāda nav bijis. Sants Ozoliņš izlaiž ripu, taču to saglabā. Turpina Sants un beigās tā nokļūst pie Irži Novotnija. Kurš par laimi pamat ripu garām vārtiem, jo pēc loģikas tur prasījās 3-0 piespēlē. Es domāju, ka Kasparam Daugaviņam taču ne, Mikam Indrešim. Miks! Arī šoreiz salāks glābs savu komandu pēdējā, pirmā, pēdējā otrā perioda minūte. Tīs izlases pirmā maiņa turpina cīnīties. Jakubs Petružāleks bīstamas aizgas atkal glābi. Kulda, Girgensons un periods ir noslēdzies. Līdzīgi kā pirmo periodu arī otro uzvar čeki ar rezultātu 1-0 un kopumā rezultāts ir 2-0. Latvijas izlasē šis mačs iet ļoti smagi. Bīstam momenti ir krietni no vairāk čekiem, taču Latvija nepadodas iemetinās prūkts pret Kovāžu. Kovāžs uzvar šo iemetienu, Latvijas izlasē pamatīgas problēmas ar iemetieniem. Galiņš aptur Hadleri. Galiņa piespēlē pārtur tas pats Hadleris Sobotka. Masārskis, Vasiļevs. Nu, varbūt Vasiļevam izdosies kaut kas. Nē, Šefcs un jāapturu spēku paņēmien. Bija jau droši vien jāmet vai jāmeņ nekad piespēldot. Sobotka. Sobotka apturēts. Atkal Vasiļevs. Vasiļevs atspēlē par Bortu Rēdlikumu, kurš jau viņam bija priekšā. Taču arī laimīgi iegūst sprukts. Sprukts dodas zonā. Atspēlē nevienam. Nu, protams, tur bija jābūt aizsargam, taču beigās tur nebija neviena. Un tagad Kādlers pret Upīti. Kovāš. Bērziņš iemetienā. Tomašs Hertls. Hertls, Kingls, Hertls. Arī Bērziņš, Bērziņš piespēlē Karsumam. Viens no retajiem latviešiem, kas šodien atstāja labu iespaidu. Vēlreiz Karsums, bīstams štāls, salāks. Latvijas sūta savu pirmo maiņu iemetienā Girgensons. Girgensons izcīna iemetienu, piespēlē Sandim Ozoliņam. Sands Ozoliņš met, Daugaviņš met, arī neizdodas Červenka. Petružāleks, varam vārtiem. Indrešs, neizdodas, taču pārmetinam nevajadzētu. Atklāt sakot, ripai pieskārās čeks spēlētājs, nu Daugaviņšam bija, kā redzam. Ozoliņš statistika šajā čempionātā arī nav sevišķi iepriecinoša. Zatovičs iegūs ripu Kindles. Sobotka. Nē, Zatovičs Ružička. Vēlreiz Ružička, taču glābi. Saisks Indrešs piespēlē Daugaviņam. Daugaviņš iet ar ripu. Daugaviņam izdodas noturēt ripu zonā. To jau Ozoliņš. Ozoliņš piespēlē Upītim. Upītis varētu kaut ko mēģināt savā debijas mačā šajā. Taču viņu viegli atbriņo. Diemžēl un tagad čehiem izveidojas pretuzbrukums. Sotnieks. Vondrka. Kārtējais bīstamais uzbrukums. Sotnieks piespēlē Andrim Džēriņam. Andri Džēriņš saglabā ripu zonā. Tagad jau ar to ir Upītis. Džēriņš negūst vārtus no vārtu priekšas pašas sotnieks. Ņemets. Vismaz goda vārds Latvijai ir jāgūst, lai būtu intriga beigās, taču droši vien intrigas nebūs, jo Martiņš Ružiņš precīzi met starp aizsargiem. Nē, atvainojos padusē. Masaisks nav glābējis arī šajā epizodē, un rezultāts kļūst jau bīstams. 3-0, 10 minūtes pirms mača beigām, 9 minūtes pirms mača beigām. Un 48. numurs bīstami, un arī Jaromīrs Jāgars tiek pie vārtiem. 4-0. Latvijas izlasē šķiet spēki ir beigušies.
Labi uzmet. Redlix, taču ar to nepietiek. Savāks šodien ir nepārspējams. Vēlreiz Redlix ar ripu. Un arī šoreiz savāks labi. Latvijas izlases met pa vārtiem, taču viņi metieniem kaut kas pietrūks. Nu, neizdodās pārspēt savāku. Nu, nekādī onā izmēģot. Diemžēl aizmēģot. Latvijas sūta savu otro maiņas prūksiem. Tienā varētu mēģināt piespēlēt Miķelim. Neizdodās arī. Hertls, Hertls izgainis viens pret vienu. Labi nospēlē Krišjāns pēdējā brīdī pievērtot spēku paņēmi. Tagad jau Guns Gauviņš bez Iļjaus. Siļļaus iet uz priekšu, spēka jau vairs nav, var redzēt, kā aizknāp kustās, spēka paņēmies pret viņu, taču rīpa tiek saglabāt. Nu, šoreiz gan, un rīpa jau ir Kindls, Jāgars, Hertls, Čeiks sūtīs savu pirmo maiņu, bīstam nospēlē Jāgars, bija tūs savam otriem vārdu gulmam šīs dienas mačā, cīņa pret Jāgru, viņas galviņš, Miķels, Miķels Redlix varētu. Mēģināt izmantot savus ātrās kājas, kurš gan šobrīd neizskatās divi čārts un spruk. Cīnās vārdu priekšā, taču arī ar to nebija. Mazliet vairāk kā 3 minūtes uz maču beigām. Žēl uzvarētājs ir skaidrs. Ja vētos, lai Latvija gūst vismaz vienu svārdu. Svarēt 0-4. Svarēt tā pēdējie divi rezultāti. 2-6 un 0-4 nav 6 skaisti. Un arī tagad neizdodas gūt vārdus. Salāks izvāk visu. Ja viņi neatzīs par maču pirmo zaizi, tas būs jocīgi, jo... Čehiem bija liels pārsvars, taču Latvijas izlasē bija lieliski momenti, un ar visiem galā tiek Aleksandrs Salāks. Vēlreiz Bērziņš iemetienā. Salāks arī šoreiz piespiež ripu. Zemes Girgensons iemetienā. Mazliet skumji, ka Latvijas izlasē nav sevišķi argumenti, un Sants Ozoļņš izdara to, kas neizdevās nevienam, gūst Latvijas izlasē goda vārtus. Zatovičs lieliski nospēlēts pret Zatoviču, Sants, nu vismaz, kas ar goda vārti ir. Zemes Girgensons, Ozoļņš pirmie vārti šajā čempionātā, un Zemes Girgensons, 2-4. Es jau visu tās mazliet pieklājīgākās, ka spēlē aizmirsīsies rezultāts pavisam. Zaudēt Čehiem ar divu vārdu starpību nav straģiskākais, plus vēl ir vesela minūte, varbūt var izskaitīt noņemt vārdsargu. Niks Indrešs. Zemes Girgensons neizdodas tik līdz metienam tagad. Metiens bija labs, taču... Man neāc pozīcijas. Sandis, Lepišs, Masaļskis, Daugaviņš. Tiens neitrālajā zonā līdz ar to drīzākais Latvija tomēr neriskais vārds ar mūsu neņems. 40 sekundes, 2 vārti. Iemetiens pie saviem vārtiem, ripa pie Latvijas vārtiem. Spruks, Ulīgs spēku paņemis, Līgs Galviņš, Karpērts uz Iļļaus. Nē, Latvija tomēr noņem vārds ar piespēli. Piespēle neprecīza. Girgensons aptur Hadleru. Tiek arī pirmais pie ripas Galviņš. Miķels Redlix. Latvijas izlas izmisīgi cenšas kaut ko izdarīt, taču Jordāns. Tālāk jau Hadlers. Galviņš pie zilās līnijas aptur, taču tomēr aizmukur. Latvijas izlas turpina spēlēt ar tukšiem vārtiem 9 sekundes punktu maču beigām. Sprukcijas cīniem tiem. Nu, kā saka, jātrenējās. Jātrenējās, ja nu kādā mačā to vajadzēs vēl krietni vairāk nekā šodien Jāgars. Novotnīs! Spēle beigas. Un arī šodien, tiemžēl, Latvijas izlases zaudē, taču sagādāja nopietnu pretestību spēcīgajai Čehijas izlasei. Rezultāts beigās 4-2. Mačs 3 labākās zvaigznes. Trešā zvaigzne. Aleksandrs Salāks. Nu jā, beigās 2 ripiņas ielaida. Otrā zvaigzne, Zemgs Girgensons, 1-1. Un mači pirmā zvaigzne, Sandis Ozoliņš, arī 1-1. Lūk, tas ir netipiski Latvijas zaudē, bet pirmajos divas maču zvaigznes ir latvieši. Vismaz kaut kas pozitīvs. Un ar to arī skatoties maču labākos moments no jums, es atrados ar jums, bija komentētājs Melnais, tiekamies Latvijas izlases 6. Mačā priekšpēdējā grupu turnīrā, kurš droši vien būs ļoti izšķirošā Latvijas izlases vēstīgs starp 8 labākajām. Izlasēm šajā turnīrā.